spriežot pēc sabiedrības vērtējuma, šis decembris premjeras partijai nav bijis veiksmīgs. SKDS aptauja rāda, ka jaunās vienotības reitings ievērojami krities. Lūk, šie ir politisko partiju reitingi decembrī. Aptauja veikta no 2. Līdz 11. Decembrim, un tajā redzams, ka uz jautājumu, ja rīt notiktu saimes vēlēšanas, par kuru politisko partiju vai apvienību jūs balsotu, 8,3% atbildējuši, ka par jauno vienotību. Tālāk sako Zaļo un Zemnieku savienība ar 7,8% un cieši, jo cieši uz papēžiem ar 7,7% min Nacionālā apvienība, kas tātad ir trešajā vietā. Tad sako Latvija pirmajā vietā 7,2%, tālāk progresīvie 6,7%, stabilitātei 5,8% un tālāk apvienotais saraksts 5,6%. Un, ja salīdzinām ar novembri, tad var redzēt, ka jaunā vienotība ir piedzīvojusi ievērojamu kritumu. Salīdzinot ar iepriekšējo mēnesi, reitingi samazinājušies par 2,8% punktiem. Savukārt, Nacionālā apvienība pieaudzējusi popularitāti decembrī par 1,5% punktiem. Tās ir būtiskākās izmaiņas. Un novembrī par jauno vienotību bija gatava balsot 11,1% iedzīvotāju. Mūsu redakcionālais lēmums bija novembra reitingus nepubliskot, jo tie maldinātu sabiedrību. Tie tapa pirms skandāls par bijušā premjera Krišjāņa Kariņa privātajiem lidojumiem sasniedz kulmināciju. Līdz ar to tie sniegtu maldinošu priekšstatu par sabiedrības viedokli reitingu publiskošanas brīdī. Bet ja pavērojam pārrēķinātos reitingus, ņemot vērā partiju popularitāti starp balstiesīgajiem, kuri aptaujas brīdī bija izlēmuši par ko balsot, un ņemot vērā arī respondentu gatavību piedalīties vēlēšanās, tad redzam, ka decembrī būtisku izmaiņu nav, un saimā iespējams iekļūtu tās partijas, kas tur jau tagad strādā, un tās tā tad ir Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, ZZS, progresīvie, Latvija pirmajā vietā, un arī stabilitātei, kā arī apvienotais saraksts. Taču, ja salīdzinām šos datus tikai jaunajai vienotībai, tad šeit savukārt mēs redzam, ka partija decembrī piedzīvojusi lielāko kritumu gada laikā, un lūk, šeit to var redzēt arī visa gada griezumā. Decembrī, un tas ir pēdējais stabiņš šajā attēlā, pēc pārreķinātajiem datiem, vērtējot popularitātes starp balstiesīgajiem, kuri aptaujas brīdī bija izlēmuši, par ko balsot, redzam, ka decembrī jaunajai vienotībai ir tikai 14,4%, bet vēl novembrī bija 19,1%. Tie ir mīnus 4,7% punkti. Un vēlreiz atgādinām, ka novembrī reitingus atsevišķi neparādījām, jo saskaņā ar mūsu redakcionālo lēmumu tie varēja maldināt sabiedrību. Un tātad šeit redzams, ka novembrī partijai ir vēl augsta popularitāte, 19,1%, un decembrī tā ir strauji sarakusi. Bijušais premjers, ārlietu ministrs Krišjānis Kariņš, kurš ir arī Jaunās vienotības valdes priekšsādātājs, partijas reitinga krituma decembrī atteicās komentēt, citējot viņu padotos aizņemtības dēļ. Partija deleģēja viņa vietā Edmundu Jurēvicu un lūk viņa komentārs. Vai tas Kariņa gadījums vispār tiks kaut kādā veidā izvērtēts vēl partijā, apvienībā un, teiksim, arī viņa atbildība? Kariņa kungs arī līdz šim gan partijas biedriem, gan partijas valdē un arī sabiedrībai ir skaidrojis savu motivāciju, un es domāju, ja būs nepieciešams, turpinās skaidrot. Mēs Kariņa kungam, kā viņa devumam, kā premjeram, iepriekšējā periodā uzticamies. Savukārt, partijas vienotība priekšsēdētājs Arvils Ašrādens uzskata, ka reitingu kritums saistīts ar sabiedrībā pretrunīgi vērtētajiem lēmumiem, par kuriem valdībai beidzot izdevies vienoties. Ja mēs apskatītos līdzinējo cilvēktiesību paketi, ko ir vienotība kopā ar koalīcijas partneriem virzījusi saimā, viņi izraisīja diezgan pamatīgas debates. Es šeit domāju kopdzīves regulējumu pakotni, tāpēc arī Stambulas konvencija, un mēs reiķinājāmies ar šādu situāciju, ka būs zinām reakcija sabiedrībā uz šādu, un mani šādas reitinga izmaiņas galīgi nepārsteidz, un ja tu vēlies tā teikt politikā iet un strādāt, tad ar to ir jārēķinās. Krišjāņa Kariņa loma tajā varētu būt?
Vispirms es neesmu redzējis reitingus, es tagad, jūs man sakat, tad es tā teikt jums ticu, ir parasti mēs mēram šādus te jautājumus, mums nav jaunākā pēdējo datu, bet attiecībā uz tādu kopējo kritumu, es teiktu, ka šis varētu būt nostrādājis.